Ar svinīgu svētku koncertu un novada darbīgāko un aktīvāko iedzīvotāju suminašanu aizritējušas Latvijas Republikas proklamēšanas 95. Gada dienas svinības Viļānos. Pasākuma laikā Dekšāru kultūras namā tika godināti konkursa gada cilvēks 2013 laureāti. Es uzskatu, ka pateikt paldies nekad nav par daudz, un ikdienā mēs noteikti savos darbos un skviešanā aizmirstam reizēm pateikt paldies cilvēkam, kas dara varbūt tādu vienkāršu darbu, varbūt mums tas šķiet ikdienišķis, bet jebkurš darbs prasa pūles un apzinīgumu un pacietību. Un tāpēc jāsaka paldies. Gada pilsons, es domāju, tā ir ļoti laba tradīcija, lai arī pārējie cilvēki redz tos labākos darba darītājus, kaut kāda cilvēkam atzinība jāpasaka. Viļānu novada pašvaldība bija izsludinājusi konkursu gada cilvēks 2013, kur novada iestāžu organizāciju uzņēmumu un pārstāvji, varēja iesniegt pretendentu pieteikumu sekojošās nominācijās – labākais zemnieks, labākais uzņēmējs, labākais skolotājs, labākais darbinieks un gada cilvēks 2013. Par gada cilvēku tika atzīta Sokolku pagasta pārvaldes vadītāja Lūcija Sokolova, kura jau vairākus gadus iesaistās pagasta sabiedriskajās aktivitātēs. Viņas iniciatīva ļāvusi realizēt dažādus projektus pagasta iedzīvotāju dzīves kvalitātes uzlabošanai un veicinājusi investīciju piesaisti. Es pašvaldībā par pārvaldes vadītāju, agrāk par pagasta padomes priekšsēdētāju strādāju jau 20 gadus. Darbojos arī sieviešu biedrībā Odziņa, esmu vadītāja, esmu rakstījusi daudzus projektus un arī realizējusi. Kaut kas jau ir darīts, lai uzplauktu mūsu pagasts. Esmu ļoti uztraukta un gandarīta par augsto darba novērtējumu. Tas ir daudzu gadu garumā strādāt. Ar katru gadu cilvēku atsaucība un vēlme iesaistīties sava novada dzīves uzlabošanā pieaug. Un šogad godināti tika veseli 40 konkursa gada cilvēks 2013 uzvarētāji.